Labrīt! Kā jūs teikt, kādā stadijā tad pašlaik ir darbi, likvidējot vētras un Lietuvu radītos postījumus? Nu, cik jūs tā esat aplasuši to, kas vēl būs jādara un cik jau liela daļa ir izdarīta? Principā mēs savus darbus sākām jau svētdienas vakarā 11. Jūtot, kad tās vētras un Lietuvas jau sāk aplidināt pilsētu. Mēs atsaucām civilās aizsardzības komisijas sēdi, un mēs visi dienesti jau sākām to procesu plānot, kādā veidā mēs tiksim galā un varam tikt galā, jo prognozes bija diezgan nepatīkamas. Lietuvas bija jau sākušās ļoti, vēji bija ļoti. Tātad pirmie uzdevumi bija, protams, tikt galā un Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests jau sāka koku, lausto koku, novākšanas procesu zāģēšanas, jo tie nepārtraukti papildinājās. Un, protams, kad tādas Lietuvas, kādas šobrīd piedzīvoja Jelgava, mēs nesam piedzīvojuši, nebijām piedzīvojuši visus neatkarības gadus. Un cilvēki runā, kad 1946. Gadā bija līdzīgi plūdi, bet, protams, tad infrastruktūra bija pavisam cita un citas situācijas. Šobrīd mēs esam ieguldījušies ļoti kārtojot un veidojot ielas. Mēs esam komunikācijas, visas pazemes, apakšzemes komunikācijas veidojuši, ir atjaunojuši, remontējuši, bet šodien šo vairāk kā 2 mēnešu normu, kas nolija, parādīja to, ka mums jau ir daudz darba. Mums ļoti daudz darba ir vēl, lai kārtotu lietas, lai izveidotu, jo vecās šīs lielie komunikāciju trases ir vairāk kā ap 100 gadu vecas. Bet tajās vietās, kur tas ūdens stāvēja, tajās vietās bija tas vēl vecais posms neatjaunotais, un tas, ko jūs sakāt, ir daudz darba. Vai tie jaunie kolektori arī tomēr nespēja tvert tik daudz ūdens? Arī jaunie, jo tik daudz ūdens, kā bija šobrīd, neviens nebija tā nerēķinājis, nedomājis, ka tā varētu būt. Un līdz ar to šobrīd arī jaunās gan gūlijas ar noplēstajām lapām un visu netirumiem gāja ciet. Un arī, protams, kad vēl tās jaudas, un mēs paizlēdzām papildus sūkņus, un viss sūkņu stacijas strādāja pilni jaudu, un vēl likām klāt sūkņus, un paldies gan kolēģiem no citām pilsētām, mēs ieguvām šīs ierīces, jo tāds, nu, tik daudz ūdens, tas ir vienkārši fantastiski. Tad viennozīmīgi es saprotu, var teikt, ka nu, tādos mūsu laikos šī ir stihijas radītā lielākā postaža pilsētai. Šī ir lielākā postaža pilsētai. Mums ir šobrīd nu, tā skaidrs, ka apmēram 300 koki ir izgāsti. Un tas milzīgais ūdens daudzums, un tad aplūda grāvi, aplūda visas, teiksim, pļavas un lietas, un šodien jāsaka, kad nu, cilvēkiem aplūda pagrabi, mums arī skolu pagrabi aplūda, un šobrīd, nu, tas apzināšanas darbs vēl stāv priekšā. Bet to visu naudā jūs esat mēģinājuši jau pārvērst līdz šim, ko jūs minējāt? Koki, ielas, plūdi, pagrabi, grāvi, zaudējumus. Zaudējumus mēs šobrīd vēl tikai apzināmies tās vietas, kuras ir cietušas, gan privāti mājas. Un jāsaka, ka šobrīd nu, mēs saprotam, ka apdrošināšanas kompānijas arī iesaistīsies šo privātu māju, tādā, nu, palīdzības sniegšanā, bet, protams, kad mums ir gan skolas, gan bērndars, gan jumti, gan ielas, iebrukumi ir arī ielās, tā ka līdz ar to mēs šobrīd vēl rēķinām, mums nu, vēl vides, ne, tagad jau viedā ministrija mums aicina, kad es jau vajadzēju nodot visas informācijas un certificētu būvuzraugu veidot, kur tad viņas šobrīd dabūt. Tas viss vēl tikai būs nākotnē. Jūs pieminējāt, tuvā nākotnē, jā, protams. Jā, jūs pieminējāt arī skolas un bērndārus. Vai ir pārliecība, ka 1. septembrī vispār visas skolas un bērndārus varēs sākt normālu darbu? Nu, protams, ka viņiem jāsāk.
Protams, ka viņiem jāsāk, un tas nozīmē, ka jāiegulda būs milzīgs darbs, lai šīs līdz sevišķi divas mūsu lielās vidusskolas, gan valsts ģimnāzija, gan arī tehnoloģija vidusskola, kas tikko ir remontēta un pagrabs noplūda, un arī valsts ģimnāzijā pagrabs noplūda, tur vesels gandrīz metrs ūdens bija pagrabā. Līdz ar to tagad ir šodien pateicoties iedzīvotājiem, mēs saicinājām cilvēkus, lai palīdz iznes no pagraba visas lietas. Un, protams, ka daudz dzīvokļu mājām veseli virkne pagraba aplūda, līdz ar to tur gan siltums tika pārtraukts tagad ar kaut kur sešām mājām vēl siltums, jāsakārto siltais ūdens, jo ar siltumu mezgli aplūda un līdz ar to viņi bija atslēgti no elektrības un arī pagrabi ir atslēgti. Mājās bija atslēgti šobrīd ļoti liela uzmanība tika vērsta, lai pagrabos atjaunotu, izsūktu pagrabus un atjaunotu šo elektrības padevi cilvēkiem, jo tas ir ļoti, ļoti apgrūtinoši tiešām. Par pašas pašvaldības izdevumiem un to, ko valsts šeit varētu darīt, nāk tālkā. Jūs pieminējāt Vietās administrācijas ministriju, kas gaida no jums šos aprēķinus. Es pareizi saprotu, ka līdz šim tad nekāda konkrēta atbalsta no valsts puses vēl nav bijis. Vai tomēr ir bijis? Esat saņēmis? Vai solīts? Šobrīd, jā, mēs esam gan ar finanšu ministru Ašrādenu kungu esam runājuši par to, ka būs nepieciešams. Un Ašrādenu kungs jau viņam šodien vārdu dienā, lai veiksmi un izdošanās, bet sarunas arī ar Eiropas komisijas, ar Eiropas finansu palīdzības piesaisti. Bet viss tādā perspektīvā pagaidām. Bet tas ir šobrīd tikai sarunas un perspektīvas. Bet tas 1. septembris jau ir ļoti, ļoti tuvu, un līdz ar to mums ir nepieciešama finansiālais atbalsts ļoti steidzīgs, jo šobrīd, kā jau jūs esat dzirdējuši, pašvaldības ir tukšas no finansēm, vienkārši nav naudas. Līdz ar to tas apjoms, kas ir nepieciešams, viņš būs liels un ļoti steidzīgs. Mēs nevarēsim šeit mēnešiem domāt, gudrot, rēķināt, darīt un meklēt un atbalstīt. Tas būs jādara tūlītās. Bet ņemot vērā to, ka tiešām, kā jūs sakāt, visu laiku uzsvērts, ka pašvaldībām liekas naudas šajā gadā vispār nav, tad cenāk šādai stihijas seku novēršanai pašvaldības naudas makā nav ne cik, ka faktiski tad viss tas apjoms teorētiski būtu jāsaņem kā palīdzību no valsts? Praktiski šobrīd tā. Praktiski ir šobrīd tā, jo naudas, liekas naudas, kad bija viss liekas naudas, viss naudas ir šobrīd gan industriālo parku veidošanā, gan Eiropas naudas apgūšanā un visur tur bija jārezervē naudas. Un šobrīd jau praktiski mēs esam tukši. Ņemot vērā, ka pašvaldības faktiskais maks pašlaik ir tāds, kāds ir, ar ko jūs operējat, cerot pēc tam saņemt pašvaldības, pēc tam vai no valsts vai arī Eiropas plašāku atbalstu, kā budžeta situāciju un arī nākamā gada budžeta plānošanu šis viss faktiski ietekmē vai var ietekmēt? Protams, ka tas ļoti ietekmēs un mēs šobrīd jau mazas rezerves ir un atvainojos. Nekas. Ļoti svarīgs kāds darbs, varbūt ir pat nepieciešams atbildēt. Nu, tas jums pašam jāizvērtē. Bet šobrīd tiešām ir jautājums par finansēm, un mēs esam atraduši un šobrīd saistošos noteikumus veidojam ar ātri tā, lai cilvēkiem, maznodrošinātiem cilvēkiem, kuri ir cietuši, mēs varētu pēc iespējas ātrāk iedot palīdzību, un tas ir apmēram mēs runājam šodien par 1000 eiro, ko mēs varētu ātri cilvēkiem kā palīdzību sniegt, bet, protams, maznodrošinātiem. Un šobrīd mēs ļoti gaidām apdrošinātājus, kas dos un sniegs, jo no sākumā jau apdrošinātāji tur ļoti interesanti krīzes padomes sēdē uzvedās, bet šobrīd, pateicoties gan premjeras uzstājība, gan prezidentam, ka šobrīd esam nofiksējuši, ka tie ir plūdi un
tur ir nepieciešams atbalsts no apdrošinātājiem. Kā jūs teicāt, nu skaidrs, ka šie zaudējumi tiek aplēsti, bet varbūt kaut kādi, nu vismaz pirmie skaitļi, ka vismaz tik vai vismaz tik, nu par kādām summām varētu būt runa? Šobrīd es negribu saukt summas, jo tik tiešām mēs rēķinam, skatāmies, apzinām, cik ir tā skāde, jo gan ir ielas iebrukušas, gan ir krasmala nobrukusi, gan skolas bērnu dārziem ir cietuši. Līdz ar to tas šobrīd saukt summas būtu ļoti neprecīzi. Saucījums pēc palīdzības konkrēts no iedzīvotājiem esat saņēmuši pēc skaita vismaz? Ja, mēs esam saņēmuši kaut kur apmēram 60 iesniegumus par to, ka cilvēki grib un lūdz palīdzību. Mēs esam veidojuši to, ka tās cietušās mēbeles, lielgabarīta atkritumi, gan zari, gan koki, mēs par velti no cilvēkiem pieņemam atkritumu pārstrādēji tālākai rīcībai. Un šodien tiešām jāsaka liels paldies mūsu dienestiem, mūsu visiem, gan tuvajām pašvaldībām, kas palīdzēja, gan cilvēkiem, jo tā sapratne veidojās ar laiku, un pirmkārt jau tāds pirmais varbūt tās atnāca tā darī. Nu, cilvēku neapmierinātību, ko jūs tur dariet, bet svarīgi ir, ka mēs esam atraduši šo kontaktu savstarpējās sarunās, savstarpējā apsekošanā, savstarpējās lietās, jo šobrīd pašvaldības operatīvās informācijas centrs strādā, 500 kameras, video novērošanas kameras, viss strādā, novēro pilsētu, un mēs sekojam līdzi katram solim, katram kaut kādam jau variantam, jo arī piekdien no rīta saņēmām ziņu par Svētas upes no Lietuvas atnāca plūdi, jo arī viņiem tur Lietuvas bija ļoti liels, un atnāca šie plūdi līdz mums, līdz Jelgavai, līdz Novadam. Un tad atkal šīs te apsekošanas, cilvēku brīdināšana, pašvaldības policija iekļāvās, mēs braukājām pa jau zināmajām mājām, jo mums ir izveidot šī te plūdu apziņošanas, plūdu skarto teritoriju apzinošana, un tās mēs no apzinājām un ar cilvēkiem runājām, informējām, brīdinājām, kad būs. Atkal nezināju. Šajā sadarbībā un koordinācijā izgaismojās kādas tādas plaisiņas, ko jūs teiktu, būtu nu, iespējami ātri jāiztaisa, jānovērš, vai tomēr, protams, pēc jūs teikt, kā ir sadarbība dienestu bijusi? Protams, komunikācijā starp dienestiem un arī starp iedzīvotājiem un tā tālāk parādās plaisiņas, protams, un tā šī komunikācija ir ļoti svarīga lieta, un šis izveidotais pašvaldības informatīvais centrs 8787, kurš tālrunis vienkārši bija aizņemts, tur dispečeri strādāja nepārtrauktā režīmā visas 24 stundas, 7:24 režīmā, tā kā. Bet arī, protams, kad mēs tūlītās jau rakstam dienas grāmatas, rakstam ceļa kartes, katrs vadītājiem ir uzdot jau veidot šo te sapratni, kur bija labi un kur nebija tik labi, kur jāpiestrādā, jāpiedomā, jāpaskatās. Vienliet praktiski iedzīvotājs pieminējāt, kas jau 60 aptuveni iesniegumi ir bijuši, cik ilgi viņiem būs jāgaida uz palīdzību, kad viņi varēs cerēt saņemt no tad taustām atbalstu. Attiecīgi jūs, protams, gaidīsiet tālāk no valsts un papildinājums. Nu, domas, tas būs ātri. Mums būs jāapstiprina, būs domas sēdi, jāapstiprina saistošie noteikumi, un būs ārkārtas domas sēdi, un mēs to izdarīsim ļoti ātri. Nu, ātri šonedēļ. Šonedēļ centīsimies to izdarīt, jo, protams, ka cilvēkiem jau vajag līdzekļus, lai tiktu galā, jo arī jau dabas draugi jau saka, ka tas vēl neveiksies. Mēs katras dienas dzirdam un jūtam un sajūtam Lietuvas, nu, cilvēkiem jāpalīdz. Kā jūs prognozējat? Nu, es saprotu, tā būs mazliet tāda minēšana, bet cik ilgu laiku, nu, droši vien jājautā, cik mēnešus vajadzēs, lai pilnībā likvidētu šīs stihijas sekas? Es domāju, ka pāris mēneši. Jo tie koki, kas ir sagāzušies parkos un mājas dārzos un skvēros un vēl
Tas viens. Otrs ir arī ielas ir iebrukušas, dažās vietās ir iebrukumi, kuri ir tagad jārok ārā un jāremonte un jātaisa. Tagad ir arī upes krasti, mums ir nobrukuši, tur veidojās tādas lielas upes pilnīgi, kā gāzās ūdens. Un labi, kad šobrīd Lielupe un Riks ir jau nu, nokritušies līmeņi un ir, kur ūdenim palikt. Bet vēl jau ir, un līdz ar to es domāju, kad mēs no 2-3 mēnešu paies. Nu, rudens darbiem pilns vēl ar. Sakot, paldies, ka atradāt laiku šorīt atnākt un pastāstīt. Nu, tiešām varam vēlēt, lai raiti sokas darbi, lai raitināk atbildes no valsts puses un sekosim līdz. Izturība un sadarbība. Sadarbība. Un tiešām liels paldies mūsu pilsētas gan dienestiem, gan iedzīvotājiem par šo sadarbību, kas veidojās un stiprinājās ar katru soli, ar katru brīdi. Tā kā, Paldies viņiem un paldies visiem.